Vērot durvis jaunam felšera punktam Sauliskalnā, Bērzonas pagasta iedzīvotājiem atkal būs iespēja saņemt primārās veselības aprūpes pakalpojumus, kas tika pārtraukti sakarā ar toreizējās ģimenes ārstes pāriešanu uz pacientu pieņemšanu Madonā. Vecā paaudze bija tiešām sarūktināta, jo viss tas ir dārgi, viss ir tālu, grūti. Mums pašiem arī ir citreiz, kad ir vajadzīgs, nu tāds ļoti ātra palīdzība. Un lai tiktu līdz Madonai, lai tiktu pie daktera vien, tas jau arī laiku prasa un izturība arī tomēr. Ideāli, mēs esam laimīgi, jo mūsu pacienti sen bija pelnījuši tādu medicīnas aprūpi, jo pagasts ir liels, cilvēku daudz. Un Madona ir tuvu tad, kad ir mašīna. Bet tad, kad ir autobus un tad, kad ir ķibela kaut kāda, tad tā Madona gana tālu. Tā kā, ja ir viss uz vietas, tas ir tikai uz augšu. Faktiski gada garumā viss ir gājis caur domas lēmumiem, caur atļaujām, caur pretrunām, caur visu iespējamo, kas ir bijis, bet veiksmīgi esam nonākuši. Un, protams, pateicoties mūsu pašu vietējiem celtniekiem, Bērzaunas komunālajam uzņēmumam, kurš uzņēmās šo lietu visu sakārtot un būvdarbus veikt. Un, protams, mūsu pateicība arī faktiski caur portālu Ziedot.lv mēs arī saņēmām mēbeles, ar ko mums bija iespēja apmēbelēt šīs telpas. Pateicībā par pagasta pārvaldes uzņēmību felšera punktu izveidē un Madonas novada pašvaldības finansiālo atbalstu telpu remontam, bērzaunieši ar patiesu prieku uzsver visu paaudžu iegūmu, tostarp skolēnu. Šī būs mums iespēja, kad mēs varēsim sadarboties. Sadarboties ne tikai ārstējot sasitumus un punus, bet arī izglītojoties. Jo līdz šim ir bijušas sarkanā krusta sacensības, bet mēs neesam varējuši piedalīties. Mums pietrūka šī profesionālā cilvēka, kas bērniem pamācītu pirmās palīdzības lietas, jo gribas piedalīties un gribas arī varbūt uzvarēt. Un tāpēc tiešām paldies pagasta pārvaldes vadītājam, ka viņš ir īstenojis šo labo domu, felšera punkts un arī felšerīte. Šeit mums strādā Baltika bloka strādājošie, kuriem kaut ar iegrieztu pirkstu jādodās ir uz Madonu. Šobrīd tāda iespēja būs šeit uz vietas. Tāpat tās Bērzaunas uzņēmumi, kas ir no šeienes 5 km attālumā, būs tomēr nedaudz tuvāk nekā Madona. Ja? Un, ja ir ārsts nozīmējis kādas injekcijas vai kādas citas manipulācijas, tad arī būs iespējas šeit uz vietas to darīt. Strādāsim, sadarbosimies ar ģimenes ārstiem, ar citiem speciālistiem, lai šeit varētu arī pieņemt un konsultēt pacientu uz vietas. Tiem cilvēkiem, kas ir ļoti mobīli, tiem viņš varbūt arī nemaz būtiskis nav, bet tiem cilvēkiem, kas ir gados, kas ir tādi vairāk atkarīgi gan no sabiedriskā transporta, gan vienkārši paši no savas tikšanas, felšera punkts ir ļoti vajadzīgs. Un, protams, viņš ir vajadzīgs arī mūsu jaunajai paaudzei, gan skolas bērniem, gan bērnudārza bērniem. Un, tas ir vienkārši fantastiski, ka viņš ir beidzot tapis. Tagad ārstniecības pakalpojumus, kuros ietilps neatliekamā palīdzība, izmeklēšana un diagnozes noteikšana, medikamentu izrakstīšana, ārstēšana un citi medicīniskie pakalpojumi sniegs ārsta palīgs Dzintra Kalugina, kura pēc ilgiem darba gadiem neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā Rīgā atgriezusies dzimtajā Madonas novadā. Bija ilgi domājusi, ilgi, jo te kaut kas cits, jo uz neatliekamās palīdzības tur ir viens, tur ir infarkti, insulti, ja tu zini, ko darīt, kā un rīkoties. Te ir kaut kas cits, ja te ir pacienti daudz, medikamentu klāsts. Mazliet profils arī cits. Katru dienu strādāšu no 9 līdz 12 vai no 8 līdz 1, ja? Bet līdz 4 būs vaļā felšera punkts, lai varētu, ja kādam kaut kas notiek, lai varētu atskriet vai uzvanīt. Brīvdienās arī varēs man uzvanīt, ja kādam vajadzēs kaut kādu problēmas būt, es protams atskriešu. Un lai arī medicīna ir viena no komplicētākajām nozarēm mūsdienās, Dzintra uzsver mīlestību uz mediķa darbu kā vienu no savas dzīves pamatiem. Vispirms tas ir mans bērnības sapnis, tas ir viens, un jāmīl savu darbu, jāmīl cilvēkus, jo katram ir savs raksturs.
bet var pielāgoties, var saprast, nu, var paveikt visu. Galvenais mīlēt savu darbu. Es viņu ļoti mīlu. Un galvenais pacienti, protams, jārūpējās. Tas ir galvenais. Vēlot veselību un cerot uz sapratni, felšerī tad Zintra teica paldies saviem kolēģiem, pagasta pārvaldei un iedzīvotājiem par iedrošināšanu, atbalstu un gatavību sadarboties. Sandra Zariņa, Dāvis Veckalniņš, Vidzemes televīzija.